Ja vien mūsu verbālajām izpausmēm varētu gluži kā datorā uzlikt filtru, lai apturētu vārdu plūsmu, mēs biežāk klusētu un padomātu. Par savu jauno režijas darbu Inde, tā stāsta režisora un aktrise Rēzija Kalniņa. Lugā divi personāži, viņš un viņa, divi izcili aktieri Liepājas teātra zvaigzne Ines Kučinska un Dailes teātra premjers Ģirds Ķesters. Par iestudējumu Lotes Fekmanses lugu Inde Dailes teātra kamerzālē stāsta Ilze Strenga. Tu labi izskaties. Visi piedzīvo to, ko piedzīvo viņš un viņa. Absolūti nesaprašanos, uzmanības trūkumu, vēlmi vispār uzklausīt otru. Tad vēl mainīt egocentrismus un tas viss tas smūtīs, ja? Attiecības smūtīs. To mēs arī pārnesam šajā izrādē. Režisora un aktrisa Rēzija Kalniņa sezonas beigās radoši palutinājusi divus lieliskus aktīvus – Ines Kučinsku no Liepājas teātra un Ģirdu Ķesteri no Dailes teātra. Piedāvājot spēlēt mīlestības stāstā Lugā Inde. Cilvēkiem pietrūcis drosmes vai atklātības vai bailes ir bijušas pārāk lielas. Un tad, izlasot to lugas aprakstu, sapratu, tas ir mans, tas manī atsaucas. Viņš un viņa satieks pēc 9 gadiem. Abos ir palicis kaut kas tāds, kas nav izrunāts. Viņi ir zaudējuši kaut ko ļoti dārgu. Sūds reizēm! Dažiem ļoti liels sūds! Jautājums, kā tu to visu atrisini? Vai ar savu pieredzi, vai ar kādu citu padomu, vai ar vertikāli? Nu. Man ir bijis viss šīs pieredzes, un es domāju, ka šie cilvēki, lai atrisinātu savu krīzes situāciju, izgājuši sauri absolūti visam, sākot no psihoterapeita, beidzot ar miega zālē. Es nedarstu jūs pieļaut, ka tu savu. Katrā no viņiem iekšā grūst Indas deva. Kur tā rodas? Vai tās ir tipiskās vīriešu un sievietes attiecības pēc šķiršanās? Un kas ir atbildīgs par dzīves un vārdu kaujām? Man tik ļoti sāp. Ka man ir nepieciešams, lai izdzīvot, lai tam otram sāp tikpat ļoti kā man. Veselīgi? Tāda ir dzīve. Nožēlojami izlikt savu izmisumu! Pirmoreiz kostīms izrādē veido Ramona Lazda. Viņa sapnis palīdzēt veidot izrādi ir piepildījies. Viņai ir salauztas sirds un viņa palikusi spēcīga, varbūt ārēji, vizuāli. Bet iekšēji jau viņa tāpat ir sieviete un vāja un skaista savā būtībā. Tas ir ļoti interesanti, kā mēs varam spēlēties ar personību raksturiem un sajūtām caur tērpiem. Dēles teatra kamerzāles iestudējumu Inda pirmizrāda 31. maijā. Ilze Strenga, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija. Un tu to nožēlo!